Cik daudzi no jums viegli vai smagi, bet nopūtīsies dzirdot burtu salikumu NIS 2? Drīkst droši šajā vidē cilvēki sapratīs, te taču visi ir savējie. Tie, kas nopūšās, nu, jūs izdarat to tā, lai mēs dzirdam. Vismaz viens pats runātājs. Cik daudzi no jums, un te jūs arī tā pieklājīgi kautrīgi varat pacelt roku, cik daudzi no jums pirmo reizi no jums dzird burtu salikumu NIS 2? Gan tiem pirmajiem, gan tiem otrajiem mēs esam pasaukuši cilvēku, kurš par to jums pastāstīs vairāk, gan par to, kā tas ir rezultējies un kāpēc galā tagad ir otrais cipars un kā tas mainīs visu jūsu ikdienu un jūsu profesionālo darbību. Tas ir cilvēks, kurš ir maģistra programmas organizācijas drošības vadība direktors un drošības uzņēmuma grupas Zeus vadītājs, bet kas arī ir jāuzsver, ka tas ir tāds kārtīgs Latvijas patriots, cilvēks, kurš pilda pienākumus nacionālajos bruņotajos spēkos un tic Latvijas nākotnei gan profesionālā, gan arī šajā fiziskās un kiberdrošības apvienošanas jomā un tic, ka mēs, kā Latvija, tad būsim tas līderis drošības inovācijās. Vai ne? Kārlis Apalubs, sagaidam ar aplausiem! Paldies! Labrīt visiem! Ja mums ir šodien iespēja teikt arī joks, tad man ir palēmējies, ka jūs zinat noteikti, ka drošībnieka dzīve ir viena vienīga cīņa. Līdz pusdienas laikam mēs cīnāmies ar badu, pēc pusdienas laika ar miegu. Ja? Man tad ir iespēja šodien jūs tā bada stāvoklī noķert. Tā, es pārbaudu vai pārslēdzās, ļoti labi. Tad, kā jau man pieteica, man sauc Kārlis Apalubs, šodien mana tēma ir NIS 2 direktīvas pielāgošana drošības tehnoloģijās. Un daudz no jums iespējams gaida, ka es gari stāstīšu par dažādām NIS 2 prasībām, par to, kā tur jāiesniedz ir, teiksim, incidenta pārskats un tamlīdzīgi. Bet tas nav mans šodienas mērķis. Mans šodienas mērķis ir varbūt vienkārši izstāstīt, kā NIS 2 ietekmēs visu drošības nozari, fizisko drošību it īpaši. Bet pirms tam, kā jau arī pieteica, es esmu arī, protams, izglītības jomā diezgan jau ilgu laiku. Un mēs ar kolēģiem no turības un vēl sešām valstīm esam strādājuši divus gadus pie drošības risku vadības mācību risinājumiem. Un šo divu gadu laikā mēs esam identificējuši ļoti daudz dažādus materiālus, daudz dažādu pētījumu tapuši ir, un principā visiem no jums, kam ir interese lasīt par digitālajiem riskiem, par to, ko domā Norvēģijā, ko domā Nīderlandē, ko domā Spānijā, Somijā un tamlīdzīgi, tad ir iespēja doties uz security.turība.lv, uzzināt visu par mūsu divu gadu pētījumu, kur, es domāju, katrs no jums varēs kaut ko paņemt, varbūt arī pat vienkārši organizācijā iekšā varēsiet izmantot kādus apmācību materiālus. Mēs esam radījuši video lekcijas, radījuši prezentācijas, radījuši praktiskus rīkus, kas iespējams noderēs jums. Bet, tad, par ko es šodien gribu galvenokārt runāt. Saturs mums būs par trīs galvenajām tēmām. Par drošības riskiem, par to, kā tie attiecās uz NIS 2, un par to, kāda ir strateģiskā perspektīva. Tad, kas ir tas, ko drošības nozare ar NIS 2 piedzīvos vidējā un ilgtermiņā? Sāksim, protams, ar drošības riskiem, kas ir arī, nu, protams, drošībnieka pirmais jautājums, ja, kas mūs apdraud. Daudz no jums jau zin, ka mēs dzīvojam ļoti tādos saspīlētos ģeopolitiskos apstākļos, kur pāris simtu kilometru no mums krīt raķets, uz mūsu sabiedrotajiem, un tas, protams, ir mūsu tuvākais risks. Bet otrs tuvākais risks ir arī mūsu ienaidnieku sabiedrotiem. Un tas ir tas dīvainais, ka mēs bieži vien izmantojam mūsu pat nu, tiešo ienaidnieku rīkus, tikai tāpēc, lai ietaupītu 50 eiro, 100 eiro, varbūt reizēm pat neietaupot neko. Un, protams, trešā lielā tēma vai trešie lielie draudi, kas attiecās uz visu pasauli arī, ir terorisms un organizētā noziedzība. Un bieži vien šeit man gribas pieteikt, ka mēs varbūt dzīvojam sabiedrībā, kur bieži vien daudz ko neuzzinām, bet tas, ka mēs par to neuzzinām, nenozīmē, ka tas nenotiek. Sāksim ar pirmo stāstu.
mūsu austrumu kaimiņš, jā, ar ko mums ir jau nu, vismaz 500 gadu bēdīga pieredze. Krievija atklāti postulēja, ka viņas tiešais ienaidnieks ir NATO. Pavisam nesen pagājušajā nedēļā Vācijā notika izlūku dienestu publiskā apsprieda, kas viņiem notiek katru gadu. Un Vācija, kas kara sākumā bija ļoti tāda, teiksim, varbūt arī pat neviennozīmīga savā atbalstā Ukrainai, šobrīd skaļi postulē, ka līdz 2030. Gadam Krievija būs spējīga uzsākt militāru konfliktu ar NATO. Un daudziem no jums liekas, nu, kāpēc, lai tas notiktu? Ja? Kāpēc Krievijai būtu jākaro ar NATO? Mēs taču esam spēcīgāki un tā. Un tā es jums varbūt tādu nedaudz smieklīgu stāstu izstāstīšu. Mans tēvs nodarbojās ar ķirbju audzēšanu. Un pirms kara sākuma viņš bija noskatījis Harkivā, ka tur ir ļoti labs ķirbju stādāmais kombains un ka viņš grib braukt uz Harkivu. Un tas jau bija 2022. Gada janvāris. Tad mēnesi, aptuveni pirms kara sākuma, pilnapmēra kara sākuma. Un viņš visu laiku bija iekars, ka jābrauc uz Harkivu, viņš jau ir sazvanījies, ka jābrauc pirktas kombains, jo viņš tur ir pa 500 eiro lētāks kā Latvijā, un kad, nu, kad būs spēka forši. Un jau tajā brīdī bija diezgan droši zināms, kad nu, kaut kas Ukrainā notiks. Un mans tēvs bija ļoti iekars, ka vajag braukt, viņš bija pārliecināts, ka kara nebūs, tāpēc, ka Krievija taču neuzdrošināsies, nav viņi tik aptaurēti. Ja? Un tomēr pienāk 24. Februāris, no rīta es zvanu savam tēvam, es saku, nu brauksim pēc kombaina. Viņš saka, nu nē, laikam tomēr ne. Un tā bieži vien notiek drošībā, vai ne? Mēs domājam, ka kaut kas ar mums nenotiks, mēs taču esam pasargāti, mums ir kaut kāda iluzora drošība, bet tomēr tā nav. Un lai paturpinātu šo stāstu, kāpēc tas ir arī svarīgi uz mums, pie mums, daudz no jums iespējams, kas lasa, ir dzirdējuši par šīm FSB virsnieku nopludinātajām vēstulēm, kas saucās pārmaiņu vējš, ja, Winds of Change. Īsumā Winds of Change ir Krievijas opozīcijas tāds portāls Gulagu.net, kas ilgstoši publicē dažādus Krievijas tiesībsargājušo iestāžu pārkāpumus. Viņi ir, nu, viņiem kontakti ir tad arī šajā te FSB opozīcijā iekšējā, un viņi nopludināja Krievijas patiesos mērķus, jeb šo to, ko Putins vēlējās panākt, iebrukot Ukrainā. Protams, mēs visi esam dzirdējuši par jau skaļu teikto, ka Putins gribēja trīs dienās ieņemt Kīvu un ka viņam neviens nepretosies, vai ne? Bet tas, ko vēl Putins vēlējās, ir, ka ar Ukrainas krišanu viņš vēlējās panākt, ka NATO principā sabrūk. Tas bija pirmais mērķis. Otrais mērķis bija, viņš gribēja pieteikt bezlidojumu zonu virs Baltijas valstīm un Polijas. Un trešais bija lidināt raķetes pa mūsu kritisko infrastruktūru. Tātad daudziem no jums liekas, nu, tas ir kaut kāds tur izdomājums un tā. Bet tā nemaz nav tik tālu, nu, tā kā tik tālu no realitātes, jo mēs nezinām, kā būtu bijis, ja būtu. Un šobrīd Ukraina dara, principā, glābi arī mūsu. Un kāpēc tas ir svarīgi šodienas tieši drošības kontekstā? Tāpēc, kad ir zināms, ka Krievijas modus operandi ir izmantot pilnībā visu, kas viņiem var palīdzēt, lai savus kara mērķus sasniegtu. Un viena no lietām, ko Krievija jau no pirmās dienas ir darījusi, viņi izmanto savu partneru, Ķīnas, protams, Hikvision un Dahua kameras, lai spiegotu un novērotu, kas notiek Ukrainā. Protams, Ukraiņi dara to pašu, ja? Ukraiņi mēģina izmantot arī resursus, kas viņiem ir, bet ir tomēr nu, šis faktors jāņem vērā. Un es atgādināšu vienu notikumu, kas mums pašiem Latvijā ir arī bijis. Atceraties, ka Alūksnes ezerā pirms kādiem pāris gadiem bija Krievijas finansēts it kā vidas aizsardzības projekts, kur bija plānots izvietot augstas jaudas tālas redzamības videonovērošanas kameras it kā biotopu uzraudzībai Alūksnes ezerā. Bet mēs ļoti labi zinām, ka Alūksnē vēl atrodas, ja, bruņoto spēku bāze, un skaidrs, ka Krievijai vidas aizsardzības jautājumi ir pēdējā vietā. Un tad mēs nonākam līdz šim otram partnerim, Krievijas, protams.
kas mums savukārt ir nu, tā kā lielākais ilgtermiņa un strateģiskais drauds. Pirmais no tā ir, protams, viņu ambīcijas pret Taivānu. Arī atkal nesen šajā te pašā nedēļā Ķīna veica mācības ielencot Taivānu, principā izolējot Taivānu no pasaules. Mēs ļoti labi zinām, ko nozīmē ko vēl viens karš pasaulē, pie tam vēl starp vienu no pasaules lielvarām. Kā tas ietekmē mūs? Pavisam vienkārši. Lielākā daļa no pusvadītājiem pasaulē nāk no Taivānas. Pusvadītāji atrodas mūsu visās gudrajās ierīcēs. Iedomāsimies situāciju, ka vienā brīdī jūs šim karam izceļoties, nevarēsiet savai automašīnai, nezinu, notikusi kaut kāda elektroniska kļūda, un jūs savu automašīnu nevarat saremontēt, tāpēc, ka jums vienkārši nav pusvadītāji. Un jums jāgaida gads, pusotrs iespējams. Tā skaitā ne tikai tas ir vienīgais, Taivānā tiek ražota arī liela daļa no citas elektronikas. Tā ir video novērošana, tā skaitā tie ir telefoni, ja? Tie ir dažādas datoru iekārtas, ja? Piemēram, Asus ir viens no Taivānas produktiem. Un ko mēs redzam atkal šajā Ķīnas modus operandi, jeb šo to, kā viņi darbojās, mēs redzam to, ka viņiem ir ļoti attīstīta vispār spiegošana, bet nu, par cik viņi ir tālu no mums, tad viņi kiberspiego, vai ne? Un arī šeit atkal Ukrainas kontekstā, kas ir ļoti interesanti, 23. Februārī, tātad dienu pirms iebrukuma, bija Ukraina ziņoja par ļoti lielu apjomu kiberoperāciju no Ķīnas. Tad mēs varam uzdot jautājumu, vai tiešām Ķīna ir vienmēr bijusi tik ļoti neitrāla šajā konfliktā, un vai viņi nebalstīja Krieviju jau no pašas pirmās dienas, nu, principā pat dienu iepriekš. Un vēl kas ir svarīgi, ka Ķīna, protams, kontrolē piegādes ķēdes, jā, un mēs šobrīd visas iekārtas, ko pērkam, kas ir Made in China, ko mēs esam pieraduši pirkt, vai ne? Tāpēc, lai ietaupītu šos 50 eiro, varbūt reizēm 5 eiro, tāpēc, kad ir piedāvājums, jā. Iedomāsimies situāciju atkal, ka Ķīna izdomā, ka, nezinu, nu, tā kā lietuviešiem, piemēram, bija, kad Lietuva atgādināja, bet principā pateica, ka Taivāna ir neatkarīga valsts un viņi atzīs viņu diplomātisko pārstāvniecību. Nākamajā dienā viss, kas atlika Ķīnas valdībai, bija no savas muitas sistēmas izņemt Lietuvas republiku un lietuviešu produkti vairs nevarēja nonākt Ķīnā. Un tad, nu, principā, cik es zinu, tad vēl joprojām Lietuva ir ar to problēmu. Un tātad atkal, ja jūsu infrastruktūra balstās primārus Ķīnas produktiem, kas notiek nākamajā dienā, kad mūsu valdība, piemēram, izdomā arī nostāties ļoti atklāti Taivānas pusē, un vienā dienā jums tiek nogriezti kaut kādu piegādes virzienu, vai ne? Ķīna varbūt nav šobrīd tik atklāti pateikusi, ka viņa nu, tā kā pretdarbojās mums, bet starpības starp mūsu eiropiešu un rietumu valsts domāšanu un Ķīnas domāšanu ir tā, ka ja mēs parasti liekam savus plānus 3, 5, 10 maksimums gadu griezumā. Ķīnas nacionālā koncepcija ir 100 un 1000 gadus uz priekšu. Tas ir vērts to paturēt prātā. Nu, protams, trešais stāsts, par ko mēs arī visu laiku saskaramies, ir terorisma un organizētās noziedzības saskarsme ar mūsu drošības situāciju. Tās ir ideoloģijas sadursmes, ar ko mēs saskaramies arvien biežāk, hakeru grupas, dažādas izspiedē vīrus grupas, kas to dara nevis pat vienmēr naudas dēļ, bet dara ideoloģiski apsvērumu dēļ. Un organizētā noziedzība saprot, ka tajā digitālajā pusē arī ir nauda, ja, jo mēs visus to ejam. Un interesanti ir arī šis stāsts par sadarbību ar valsts dienestiem. Mēs atceramies neseno okupācijas muzeja dedzināšanu. Starp citu, kas ir svarīgi, mūsu auditorijā šodien ir tas cilvēks, kas palīdzēja aizturēt šos te dedzinātājus. Tā kā viņš noteikti zina, kurš tas ir. Bet kāds bija šis atkal modus operandi? Tas bija cietumnieks, nu, restīvi, kas tu dedzināja, bija bijušais cietumnieks, jau sodīta persona, kuru savervēja cits cietumnieks caur Telegram. Ja? Superīgi. Ideāla schēma. Sēž kaut kur
pie Maskavas FSB virsnieks, telegramā raksta, ja, pasaka, izdara šito, Rīgā tajā brīdī aizdegās mūsu sāpīgās vēstures muzejs. To ir vērts paturēt prātā, atkal tātad, ka mēs dzīvojam, nu, nevis tālu no šiem te notikumiem, bet pavisam viņos iekšā. Un kā tas atspēlējās uz NIS 2? Pirmkārt, NIS 2 ieviešanas iemesli bija, nu, kā Eiropas Savienība to ir postulējusi, 4. Nepietiekama kibernoturība Eiropas Savienības uzņēmumiem. Mēs zinām, ka valsts pārvaldes diezgan bieži atbilst, bet arī ir, kā saka, savi izaicinājumi. Bet uzņēmējdarbībā vienmēr ir biznesa pirmais un pēc tam viss regulas. Nevienmērīga kibernoturība starp dalībvalstiem un sektoriem, ja, tur, teiksim, finanšu, medicīnas sektors vairāk, pasargā sevi kā rūpnīcība un tamlīdzīgi. Nav vienota izpratne par Eiropas Savienības apdraudējumiem, arī šodien mums nav, arī šajā zālē noteikti nav, tāpēc mans mērķis ir šos ten strateģiskos kontekstus izstāstīt. Un starp dalībvalstiem arī trūka kopīgas reakcijas, ja, šādos te kibergadījumos. Ejam dziļāk, kā tieši tas ietekmē drošības nozari. Tātad šobrīd, jau kopš pagājušā gada, ir Nacionālais kiberdrošības likums. Šobrīd vēl izstrādes stadijā, saskaņošanas stadijā ir minimālie šie te minimālās prasības. Tur nedaudz apakši nogriezta, bet es izstāstīšu. Principā trīs tādi būtiski drošības nozares sektori tiek ietekmēti. Iekšējās drošības struktūras, ja, svarīgajos un būtiskajos pakalpojumos. Un jau atkal es nestāstīšu, kāda ir tur tā galvenā starpība. Jūs noteikti esat, tie, kas ir to darījuši, ir redzējuši, kas, kādās nozarēs tas ir. Principā vairāk vai mazāk, jāsaka tā, ja jūs nodarbojaties ar kaut ko, kaut cik nopietni, jebkurā biznesā, tad jūs visticamāk atbilstat šīm te prasībām. Regulāri respektīvi. Otrs, drošības komersanti, un tas varbūt ir mums Latvijā tāds specifisks gadījums, jo mēs esam viena no retajām valstīm Eiropā, kas pie šī regulējuma un pa nozarēm ir pielikusi arī apsardzes pakalpojumu sniedzējus. Ja? Un, mums ir, un es zinu, ka nozarē ir izvērtusies diskusija par šo, kāpēc apsardzes pakalpojumu sniedzējiem arī jāatbilst. Ir, nu, tad iedomāsimies situāciju, ka ir uzņēmums, kura drošības prasības ir vienā līmenī, un tad izrādās, ka tie, kas viņiem ārpakalpojumu sniedz, patiesībā ir ievainojamība, nevis tie, kas drošību garantē. Līdz ar to, pilnīgi normāli ir, ka apsardzes pakalpojumu sniedzēji arī tādi ir. Un tas, ko daudzi varbūt no jums nav pamanījuši, tad drošības sistēmu uzstādītāji un apkalpotāji Nacionālā kiberdrošības likuma kontekstā arī ir atkarībā no sava izmēra vai nu būtisko pakalpojumu sniedzēji vai svarīgo pakalpojumu sniedzēji. Jo 20. panta V apakšpunkts pasaka, jebkura informācijas komunikācijas tehnoloģija pārvaldība un apkalpošana ir svarīgais vai būtiskais pakalpojums sniedzējs. Kas ir drošības sistēmas, video novērošana, apsardze, piekļuve, tās visas ir tīkla un informācijas sistēmas, kuras jūs pārvaldat, kuras jūs apkalpojat. Tātad būs jāpakļaujās. Un vēl viena trešā lieta, kas mācību centriem, tā skaitā uz mani attiecās, arī mācību centriem, neatkarīgi no to lieluma, arī ir jāatbilst NIS 2 prasībām, jo tie apstrādā izglītības personu datus. Nu un tad atkal, vienkāršojot šo visu stāstu, Nacionālais kiberdrošības likums, 22. pants, skaidri pasaka, kas tad ir šīs te sistēmas, par kurām mēs runājam. Tas ir elektronisko sakaru tīkls, ja? Tad vainu bezvadu vai vadu risinājums, ierīces, kuras veids digitālu datu apstrādi, kameras, piekļuves kontrolieri, apsardzes signalizācijas sistēmas, ugunsdzēsības paneļi un digitāli dati, ko apstrādā aizsardzības nolūkā. Video novērošana, kas novēro teritoriju tie, un šie te dati, ko mēs redzam, kādā nolūkā mēs viņus skatāmies, lai aizsargātu pareizi. Atkal, tad viss, ko dara drošības nozare, tas viss pakļaujās zem NIS 2 standārta. Attiecās, jau atkal, kā es teicu, uz pilnībā visām daļām. Sākot no tīkla komutatoriem, svičiem, līdz pat gala iekārtām. Un, kas ir arī palicis vai turpinājis savu evolūciju no ministru kabineta noteikumiem numur 442, NIS 2 ierobežo arī iekārtas, kuras var tikt iegādātas
A kategorijas sistēmās un B kategorijas sistēmās. Ar laiku jūs sapratīsiet, nu, kad IT virzienam, protams, nu, jāveic šī pašnovērtējums par sistēmām, ko viņi izmanto, bet vairāk vai mazāk es gribētu pateikt tā. Ja atkal lielākā daļa no mums auditorijā, kas ir vai nu iekšējais resursu un nodrošina ar video novērošanu, pieņemsim savu objektu apsardzi, tad jau jūs esat B kategorijas sistēma. Ja jūs vēl glabājat kaut kādus sensitīvus datus par, piemēram, kritiskā infrastruktūras objekta darbinieku piekļuves tiesībām, ja, tad nāk ar kartiņu, atzīmējās piekļuves nolasītājā, jūs šādus datus glabājat, tā jau būs A kategorijas sistēma. Ja. Nu, un tad, kas notiks tagad, kad NIS2 pavisam stāsies spēkā 25. Gadā? Kiberfiziskā saplūšana, ja. Bieži vien ir novērots, ka IT departaments ir nodalīts no drošības departamenta un iespējams pat neatbild par to, ko drošības departaments ir ieviesis uzņēmumā. Ir kaut kādi serveri, kaut kādi tīkli, rūteri, kas ar to visu notiek, IT iespējams pat nezin. Orientēšanos uz Eiropas Savienību, Eiropas ekonomisko zonu NATO. Eiropas Savienība ir postulējusi, ka šobrīd 52% no strateģiski svarīgajiem un kritiskajiem materiāliem un produktiem tiek ievesti no Ķīnas. Ķīna kontrolē 50% no mūsu izdzīvošanas spējā. Ja. Tāpēc arī tas fokus būs arvien vairāk uz šo virzienu, virzīties uz pašu iekšējo tirgu. To ir Amerikā jau veikuši, nu, teiksim, Amerika to visvairāk attīsta. Tur mēs zinām, ka Hikvisions Dahua ir aizliegt arī valsts iestādēs. Tas pats ir arī Lielbritānijā, bet nav jau tikai stāsts par brendu, stāsts ir par no to, kuriens viņš izcēlies. Fiziskās drošības upgrades, kas ir vēl viena no lietām, kas notiek, jo skaidrs, ka ilgstoši, mēs esam arī tādu kaut kādu nelabu toni gavuši, ka fiziskais drošībnieks zina tikai par apsardzi un video novērošanu, ne pa ko citu. Ja. GDPR bija pirmais, kas mums lika domāt par citām vēl nozarēm, tagad arī NIS2. Un svarīgākais, protams, kas man ir jāatgādina, ka līdzīgi kā GDPR paredz 2% soda naudu no apgrozījuma, NIS2 paredz šobrīd, ja nemaldos, 1,4% šajā iterācijā. Tad, nu, ja jums ir kiberincidents kādā no jūsu sistēmām, un tas ir 1,4% vērtībā no jūsu uzņēmuma apgrozījuma, tad padomājam, cik mēs zaudējam brīdī, kad mēs mēģinājām ietaupīt 50 eiro kameru. Nu, un, protams, inovācijas, jo skaidrs, ka nepaliks jau tukšums. Nozarē ir jātīstās, tas nozīmē, ka arī iespējams palielināsies apjomi, kādā tiek paš iekšējā tirgū kaut kas ražots. Un tas nozīmē, jo vairāk kaut kas tiek ražots un pirkts, jo cenai vajadzētu kristies, jo scale, economy of scales. Tā kā, kolēģi, gatavojamies evolūcijai. Tā nav revolūcija, tā ir revolūcija. Paldies par uzmanību. Lai jums veiksmīgi dienu. Slabi.